Kisklaba esam aplūkojuši. Tagad atrodamies pilsētas centrā Kisklaba. Man blakus ir Kisklaba pārstāvji un viņu vidū arī dīdžeji. Un es vērsīšos pie tevis, dīdžeji Svento. Saklūdzu, kādēļ izvēlējies tieši šajā vietā atvērt klubu? Nu, mums te tāda izveidojās laba sadarbība ar šiem diviem Gati un Aldi, kuri mani te ievilināja iekšā un viens otru mēs tā ievilinājām šajā vietā. Parādījās tāda iespēja, informācija, ka te varētu izīrēt telpas un apvienojām spēkus un tā arī nonācām šeit. Kādēļ jūs iesaistījāties šajā avantūrā? Principā ideja jau kā tāda jau man šķiet apmēram gadus divus varētu būt tā, ka nu brieda. Un beidzot novrieda un pienācis laiks, kad bija iespēja, varējām to izdarīt un izdarījām. Vai ir viegli strādāt ar Ventspils publiku, jo man šķiet viņi diezgan neprognozējami ir? Nu, Aldis pateiks precīzāk. Grūti jau strādāt, bet mēs ceram, ka būs viss labi. Ventspilī jau tāds kūtra publika, grūti iekustinām, bet mums beig labie dīdžeji ir, kas tā viss izdarīt. Bieži vien no Ventspils dīdžejiem nācies dzirdēt, ka Ventspils publika ir izlutināta. Kā stāsta Kisklaba dīdžejs Vento, ventspilnieki ir pieraduši pie vienveidīgas mūzikas un izklaides. Jaunā kluba īpašnieki ir apņēmības pilni situāciju laika gaitā mainīt. No vienkāršā jaunieša studenta, kas ieklīst iedzert aliņu, tas vidējais cilvēks paliks tāds daudz gudrāks, izvēlīgāks un viņš arī saņems krietni vairāk. Jaunākajos Ventspils klubos tiek domāts par kvalitāti. Piemēram, šajā klubā ir divas deju zāles, kas ļauj apmeklētājiem izvēlēties viņam tīkamāko atmosfēru. Jūsu auditorija principā ir studenti jaunieši, jo, piemēram, es biju diva klubu, tur arī nedaudz vecāk atgājumi cilvēki tiek aicināti. Principā noteikti strādāsim pie tā, lai nāk ne tikai studenti, lai nāk ne tikai jaunieši. Par cik, kā jau Vents teica, mums ir tagad divas zāles, līdz ar to mēs varam izplasties, mēs varam eksperimentēt, mēs varam augšā taisīt ko vienu, lejā ko citu. Līdz ar jauno klubu atvēršanos Ventspilī aktīvāk tiek piesaistīti arī dažādi viesdīdžeji un citi mākslinieki. Sveiki! Kā jūties Kisklabā? Ļoti forši, jā. Kā būs ar grīdas stampāšanu šovakar? Būs. Būs? Liela stampāšana? Es domāju, ka ja būs atsaucība no cilvēkiem, un es domāju, ka mēs sapratīsimies, un viss būs kārtībā, un būs ļoti liela stampāšana. Ventspilī naktsklubu konkurence ir palielinājusies. Tomēr klubu īpašnieki to uztver pozitīvi, un arī paši naktsdzīves cienītāji ir tikai ieguvēji. Mēs esam draudzīgi katrā ziņā, jebkurā gadījumā. Mēs esam tikai par to, lai visiem veicās. Mēs priecājamies, ka atverās arī citi vaļā. Cilvēki nāk izklaidēties, iet pie viņiem, nāk pie mums. Viss notiek, tikai iepriecina. Kā jums šķiet, vai tā ir sagadīšanās, ka vienā laikā apmēram divi jauni klubi Ventspilī atvērās? Es domāju, ka tā nav sagadīšanās, jo tas jau brieda tas, ka te kaut kas pietrūka šī pilsētā.